Cik jūsuprāt ir nozīmīgs šis samits un varbūt kādi jūsu ir jau šie tie pirmie iespaidi, ir jau notikusi pirmā plenāra sēde? Nu, pirmkārt, tas ir labs sākums, tādēļ, ka mēs zinām, ka tuvu austrumu konflikta dēļ, tas, kas notiek Gazā, tie notikumi nedaudz aizainoja pēdējo mēnešu laikā Ukrainu, teiksim, šajā starptautiskajā dienas kārtībā. Tagad mēs redzam, ka ir ļoti daudz pasaules valstu, gan valstu vadītāji, gan valdību vadītāji, gan ārlietu ministri, pārstāvniecība ir laba. Bet ir skaidrs divas lietas, kas šobrīd jau izkristalizējās. Tas ir labs sākums. Šodien vai rīt es negaidu nekādus tādus mega paziņojumus vai kaut kādu milzīgu progresu, jo nav, kā jūs arī teicāt, Krievijas un Ķīnas, bet arvien vairāk valsts saka, ka nākamajam samitam un runā par to, ka nākamajam jābūt, tad šajā samitā jābūt gan Krievijai, gan Ķīnai. Es uzskatu, un tā ir otra lieta, tā labā ziņa ir, ka visi ir gatavi izstrādāt nu, tādu zināmu rāmi, kopīgu pozīciju, kas balstās uz starptautisko tiesību principiem, tātad uz Ukrainas teritoriālās nedalāmības atjaunošanu starptautiskajās robežās, vēl dažām lietām, bet iezīmējās arī diezgan būtisks nianses. Pirmā nianses ļoti daudzas Āfrikas valstis, arī Āzijas valsts saka, mums ir jādomā arī par Āfrikas konfliktiem, mums ir jādomā par tojiem austrumiem, un ja mēs kaut ko darām šobrīd, lai panāktu mieru Ukrainā, tad ir tāda paša līmeņa pārstāvībai jābūt arī Nu, teiksim, par to, kas notiek Gazā, par to, kas notiek Āfrikas konfliktos un tā tālāk. Nu, šī ir tāda zināma nianse, kas ir jāņem vērā. Un vēl viena lieta, sāk atšķirties arī viedokļi, piemēram, par sankcijām. Vai sankcijas ir jāturpina tādā veidā piemērot vai nē. Tā kā šis nav tikai tā, ka viss ir par to, ka mēs atbalstām Ukrainu. Parādās diezgan būtisks nianses, nu, pie kurām būs jāstrādā. Ļoti praktiskas, diplomātiskas nianses, un arī, kā minējāt, ja tiek runāts par mieru Ukrainā, tad arī pārējie pasaules reģioni norāda rietumiem, tad arī paskatieties uz mums. Vai ir paredzēts šajā kontekstā, šajā procesa par mieru Ukrainā, kontekstā arī jums divpusējas tikšanās šeit? Jā, nu, šobrīd tās tikšanās nav pat tā ļoti iezīmētas. Man izdevās dažus vārdus apmīt ar Kenijas prezidentu. Mēs arī tikāmies ar Moldovas prezidenti. Tur gan mēs vairāk runājām par to, ka pavisam drīz tiks pieņemts lēmums uzsākt sarunas ar Moldovu un Ukraina par pievienošanos Eiropas Savienībai. Nu, es domāju, ka vēl šovakar un rīt man izdosies vēl ar pāris Āfrikas un ne tikai Āfrikas, bet arī Āzijas valstu vadītājiem, burtiski 5-6 minūšu. Tās sarunas nav ilgas. Ko jūs pats sagaidāt, kādu konkrētu rezultātu no šī samita? Pirmkārt, viens rezultāts ir panākts. Es jau teicu, Ukraina ir atpakaļ tajā lielajā starptautiskajā dienas kārtībā. Otrakārt, ka mēs vienojamies, ka tas ir pirmais solis un būs turpinājums. Trešārt, ka mēs izstrādājam nu, tādus pamatprincipus, kā iesaistīt tās valsts, kas šobrīd, kā jūs teicāt, nav pie galda, Ķīna, vēl viena otra. Nu, un tad, es domāju, šodien rīt par to nelems, bet tad tas jautājums ir, kā tad mēs strādājam, kā tiek uzrunāt Krievija. Neaizmirsīsim, ka, lai gan Krievija šeit nav un izliekas, ka tas nav būtiski, kas šeit notiek. Visam nesen prezidents Putins nāca klajā ar savu ultimātu, tas nav saruna piedāvājums, ko faktiski šeit arī visi noraida. Tā kā ultimāti neiet, cauri, tā ir tā labā ziņa, bet šis ir tikai sākums ļoti smagam, grūtam darbam, un tas prasīs ne tikai nedēļas mēnešus, tas var prasīt vairākus mēnešus, varbūt pat gadu divus.